Sveiciens atkal. Man joprojām sauc Rūdis Vanters. Jā. Šodien es izstāstīšu atgadījumu no dzīves. Kad mums savu laukos bija lopiņi, plīts bija jākurina katru dienu. Arī vasarās. Bet mēs labi zinām, ka vasarās mums skurstenis galīgi nevelk. Mamma izmēģināja visādas variants, lai iekurinātu. Visāda veida iekuras. Iztērē pat gandrīz veselu sārkociņu paciņu. Tētis, protams, to redzēdams gribēs palīdzēt, tik noteica. Toliņ būs! Aizgājis sklēti, paņēmis benzīnu, paņēmis šprotu buņģiņu, ielēdis benzīnu tajā un uzsviedis skaliņiem. Izņēmis pēdējo sārkociņu, aizšķīlis, nodziest. Jāmeklē jaunu sārkociņu paciņu. Atrod, izņem sārkociņu, aizšķiļ, liek klāt un babāts! Troksnis milzīgs! Kaķis grib izbēgt ārā pa logu. Logs ir ciet, šis acitas skrien apakaļ. Suns no bailēm nezinu, kur likties, drēķē pa visu māju. Visa māja melnos, sodrējos, podiņu siena izgāzusies. Un pats ļaunākais, kas starp lauskām gultās sēdēja mana māsa, kurai tolaik bija apmēram 2 gadi, un viņa tā, viss, māja pa galam. Jāatzīst, beigās atbrauc mans opa brālis un otrs opa brālis, kā arī kaimiņš, lai ar savām acīm redzētu neticamo. Kā vienkārši kurinot plītiņu, izgāzties mūrītis. Protams, mamma un tētis neatzinās, ka pie vainas bija benzīns. Un tad šie sāka ķerties klāt pie lielās spriešanas. Visi dalījās dzīves stāstos un fizikas likumos un nonāca pie slēdziena, ka jā, vainīgs bija dūmu gāzes, kas sastājušās skurstenī. Šis stāsts vienmēr man nāk atmiņā, kad es cenšos iekurināt krāsni. Un tad es labi zinu, ka benzīnu tiešām nevajag ņemt. Neviens man neticēs, ka pie vainīgs bija kaut kāds dūmu gāzes. Paldies!